Saistībā ar spīdzināšanas nakti ir viens iemesls, kas ļoti nopietni liek domāt par iepriekšēju uzbrukuma plānošanu. Un šis iemesls ir dzēriena sazāļošanas mēģinājums. Jau tai emocionālajā video, kas tika ierakstīts aptuveni pusstundu pēc uzbrukuma, ir redzams iesniegums policijai. Un šī iesnieguma otrajā lapā tiek pieminēts arī viens incidents, kad atgriežoties no tualetes, dzēriens pēkšņi garšo stipri savādāk. Un es to dzērienu pēc tam arī izlēju, jo viņš garšo kaut kā nelāgi. Un šai saistībā ir tiešām pamats domāt, ka tas dzēriens ir bijis sazāļots. Un par to aizdomāties liek jaunākais Žigismanta Krēsliņa video sižets, jo viņš dodas uz Ņujorku un viņam sanāk pārsēsties Stambulā, Turcijā. Un nu, tur viņu vakarā ir uzlasījis tāds čalis, kurš viņu grib apčakarēt un apšmaukt. Un faktiski no viņa izkrāp lielu naudu. Un tas čalis to žigīti tur aizved uz kaut kādu restorānu. Un tur viņam iedod aliņu. Un tas čalis baigi mudina viņu dzert. Un žigis tomēr ir nu, tāds samārā izteikts alkoholisko dzērienu cienītājs. Bet kaut kā viņam ir tāda slikta sajūta, ka kaut kas to dzērienu nav labi. Jo nu, tas čalis tomēr tā baigi intensīvi viņu mudina dzert. Un viņš to aliņu nedzēr. Par spīti tam, ka viņam īstenībā gribas kaut kādu alkoholiņu, viņš to alkoholu nedzēr. Ja viņš domā, kaut kas ar to aliņu nav kārtībā. To aliņu labāk nevajadzētu dzert. Un redzot šo sižetu, nācās tiešām aizdomāties dziļāk par to atgadījumu saistībā ar to dzērienu, kurš pēkšņi garšoja ļoti savādi. Pirms tam es jau tajā dzīvoklī uzturējos aptuveni kā pusstundu, varbūt pat ilgāk. Un neviens pirms tam neizdarīja nekādu mēģinājumu ielikt man kaut ko glāzē. Kamēr es glāzi sēdēju pie galda. Neviens. Un arī neviens nepiedāvāja, piemēram, ielikt kādu stiprāku dzērienu glāzē. Tās piedāvājums netika izteikts. Un tad faktiski es aizgāju pirmo reizi uz tualeti. Man glāzē vēl kaut kas bija iekšā, un es glāzi atstāju uz galdu un aizgāju to. Un es atnācu apakaļ, un tas dzēriens garšoja stipri savādāk. Stipri savādāk. Un tas tomēr, nu, man likās kaut kā jocīgi, un es to dzērienu izlēju ārā. Faktiski, visgudrāk būtu bijis jau toreiz iet prom, jo tas tomēr nav normāli. Ja es tā aizdomājos par ballītēm, kuras es savā dzīvē esmu apmeklējis un visādām kopējām pasēdēšanām, iedzeršanām un tā tālāk, tad nevienu reizi nav bijis tā, ka manas probūtnes laikā kāds būtu man lējis iekšā bez mana aicinājuma manā glāzē kaut kādu šķidrumu iekšā. Tā nekad nav bijis. Un es arī no neviena cita neesmu dzirdējis tādu variantu. Protams, ja tu pats sēdi pie galda un ar glāzi rokās, tad ir normāli, ka nu, cilvēks pienāk un piedāvē, jau tu negribi vēl mazliet stiprāku reku, es tev pieliešu vēl klāt. Jā, kaut kas tāds notiek. Jā, normāli pajautā un ja cilvēks grib, tad tā arī notiek. Vai arī, nu, kā lai saka, ir arī gadījumi, kad tev acu priekšā ieliek glāzīt, saka, jau, nu, davai, nu, iedzer, nu, reku, uzdzersim vēl, iedzeram šito glāzīti. Jā, tas arī, tas viss ir okei, okay, bet tāds izgājiens, ka
tieši prombūtnes laikā kaut kas tiek ielietots glāzē, un tas ne ar vārdu netiek pieminēts, kaut kas tāds man dzīvē nav atgadījies. Un arī no citiem cilvēkiem kaut ko tādu es neesmu dzirdējis. Kaut kas tur nebija kārtībā. No vienas puses, protams, gudrāk būtu bijis, jau tad vilkt drēbes virsū un iet prom. No otras puses, stulbāk būtu bijis vienkārši nelikties nezinis un dzert to dzērienu. Es izdarīju tajā brīdī, tajā situācijā, tādu vidēji gudru variantu, proti izlēju ārā to dzērienu. Un nu, tas dzēriens pēc tam arī, kad viņi pielēja klāt no tās stiprās pudeles, man liekas, tas bija kaut kāds Jack Daniels, tas dzēriens negaršoja tā, kā viņš garšoja, kad es atnācu apkai no tolds. Garšoja mazliet stingrāk, bet nebija tāda izteikta garša. Un, nu, tā ir tāda ļoti, ļoti jocīga uzvedība, tāda ļoti netipiska uzvedība, kad cilvēka prombūtnes laikā, kamēr cilvēks ir aizgājis uz tualeti, viņam ielēja kaut ko glāzē un nepasaka ne vārdu. Ne vārdu nepasaka. Tā tomēr cilvēki nedara. Tādu uzvedības variantu līdz šim man nav nācies piedzīvot. Un tieši Žigīša piedzīvojumu kontekstā aizvien stingrāk nākas aizdomāties, ka tai glāzē nebija kaut kas pārāk labs. Varbūt ierakstiet komentāros, vai jums pašiem tā ir gadījies kadreiz, ka jūs aizejiet prom un kāds bez jūsu aicinājuma ielēj jums glāzē iekšā kaut ko, ko iepriekš jums nelēja glāzē. Te neiet runa par kaut kādu tādu variantu, nu, kad jūs, piemēram, dzeriet šotus kopā, jau, un šoti ir izdzert, un aizēja prom, kad tu atnāci apakaļ, ir ielieta jauni šoti, no tieši tā paša dzērien, ko jūs visu laiku dzērāt. Te ir runa par to, ka tiek ieliet glāzē iekšā kaut kas pilnīgi cits, kas iepriekš nav ticis lietas, un tas netiek pieminēts ne ar vienu vārdu. Vienkārši sanāk atnākt apakaļ un pēkšņi kaut kā dzēriens garšo stipri savādāk. Un neviens nesaka ne pusplēsta vārdu saistībā ar to. Tas tomēr, nu, nav normāli. Nu, par laimi, es tur dzīves izpulos, nelaimīgā kārtā tomēr cietu būtiskus miesas bojājumus. Nu, tika pakļauts spīdzināšanai. Ja arī, nu, tā spīdzināšana bija ļoti bezgaunīga, jo gāja zem jostas viestas. Bet, nu, kā ir tā, paldies, ka skatījāties.